Labdien, mani sauc Evija Avota. Es ieskicēšu problemātiku par ārējiem gaisvada sakaru inženieru tīkliem. Tātad savā es pastāstīšu par piemērojamo regulējumu, par to, kas ir patvaļīgās būvniecības pazīmes, kas būtu vēlams veikt ēkas īpašniekam vai daudzdzīvojamās mājas gadījumā apsaimniekotājiem vai pārvaldniekam, nedaudz, ko būvvalda dara šajās saistībā, un kā beidzamo paziņojums par būvniecību, tas ir par nojaukšanu. Tātad piemērojamais regulējums šobrīd ir elektronisku sakaru inženieru būvnoteikumi, kurā ir sadalīti dažādiem darba veidiem dažādas procesas. Ir bez dokumentiem, kādas darbības drīkst veikt, kādas darbības drīkst veikt tikai paziņojums par būvniecību un kādas darbības veicam ar paskaidrojumu rakstu. Šajā elektronisku sakaru inženieru būvniecībā nav nekādas būvatļaujas, ne būvprojekts, kam var nepieciešama būvatļauja. Šis ir trīs procesi, kādos var realizēt ieceras. Bez dokumentiem pamatā tas attiecās jau uz esošo tīklu, kas ir jau iepriekš izbūvēts, un uz tā atsevišķo daļu iekārtu nomaiņu vai galvenokārt atjaunošanai. Paziņošanas kārtībā tas attiecās tikai uz vienu procesu, uz šādu gaisvada inženieru tīklu nojaukšanu. Savukārt ar paskaidrojumu rakstu mēs ierīkojam jaunus sakaru kabeļu līnijas, jaunus sakaru tīklu pievedus, veicam esošo sakaru kabeļu vai esošo sakaru tīklu pārbūves, kā arī sakaru tīklu konservāciju vai arī jebkuru jaunu tīklu. Saistībā ar sakaru tīkliem tas šobrīd ir daudz, kur ir izbūvēti kaut dažādos laika periodos, un tie mums bija nepieciešami, lai nodrošinātu internetu vai televīziju, un tādēļ ir jāpievērš šiem tīkliem. Tātad, lai pateiktu, vai viņas ir izbūvētas tiesiski vai patvaļīgi, par patvaļīgo būvniecību šajā gadījumā uzskata, ka tie ir veikti bez dokumentiem. Jebkurā laika periodā šogad vai iepriekšējā vai kādā iepriekšējā periodā šādas sakaru līnijas nevarēja būvēt bez dokumentiem. Tātad vienu brīdi tā bija iepriekš elektronisko sakaru direkcija, šobrīd tās ir VAS elektroniskie sakari, kuri skaņoja šādus būvdarbus, pēc tam tā bija pašvaldības būvvalda, un šobrīd jau šo skaņošanu veikt būvniecības informācijas sistēmā. Tātad, ja nevienā no šī nav pieejama nekāda veida dokumentācija, tā ir uzskatāma par patvaļīgo būvniecību. Vēl kas ir būtiski šādiem elektrosakaru inženieru tīkliem, ir tā marķējuma esamība. Jau no 2002. Gada šādiem tīkliem ir jābūt marķējuma. Arī tādi, kas tika būvēti pirms vēl šī gada. Bija noteikts pienākums esošos gaisa tīklus marķēt. Marķējums jāsatur ir šī tīkla īpašnieka nosaukums. Respektīvi, lai jebkurš cits lietotājs vai kas vēlas veikt kaut kādas darbības, zinātu, ka šis tīkls ir kādam piederīgs. Tātad, ja skar šī tīkla aizsargjoslu, ir zināms, ar ko skaņot. Un tātad galvenais ir, ja kāda no šīm pazīmēm izpildās, mēs pieņemam, ka tas ir izbūvēts patvaļīgi. Ko darīt ēkas īpašniekam? Tātad ēkas īpašniekam vispirms vajadzētu, mums kāda tehniska problēmiņa, laikam neredz to, ko es...
Tātad ēkas īpašnieku veicamās darbības. Vispirms, protams, katram ēkas īpašniekam būtu jāzina, kas tad viņa teritorijā un viņa ēkā notiek ar tīkliem. Būtu jāpārbauda, ja viņš to nav iepriekš darījis, kas tad ir, kādas ir gaisvada līnijas, kādas droši vien ir pazemes un kādas vispārbā inženieru tīkli, kā tādi ir nepieciešami pašas ēkas eksploatācijai. Veicot šo pārbaudi, var visu piefiksēt, tā ir skaitā arī safotografēt, un vēlams arī šo inženieru tīklu, teiksim, marķējuma esamību vai neesamību. Tātad pārliecināties, kādi kabeļi ieiet ēkā, kādi ir tikai, teiksim, tranzītā šķērso, jo viena daļa šo sakaru gaisvada līnijas tika izbūvētas caur no vienas ēkas uz otras, kas iespējams nemaz nav nepieciešama šīs ēkas lietošanai vajadzībām. Līdz ar to piefiksējot gan tie, kas ir marķēti, gan tie, kas nav marķēti. Tālāk būtu vēlams informēt savus dzīvokļu īpašnieks par to, ka ēkā ir konstatēti tīkli bez marķējuma un arī, teiksim, ēkas īpašnieki vai kas veic šī apsaimniekošana vai nav dokumentācija par to, kad tie ir radušies, kā, jo bez, kā iepriekš teica, bez dokumentiem neko nevarēja izbūvēt. Tad, protams, būtu aicinājums, lai paši dzīvokļu īpašnieki, teiksim, sniegtu informāciju, ka kādus pakalpojumus sniedzēja viņu, teiksim, apkalpo viņa interneta vai televizijas skabi, tādā izpratnē, jo iespējams, ka kāds es kā klients biju, izvēlējies konkrētu pakalpojumu sniedzēju, viņš man nodrošina dzīvoklī šos sakarus, bet iespējams viņš nav nomarķējis to tīklu un neviens nezina. Lai nebūtu tā, ka pēc tam, kad būvvalde būs veikusi savu tiesiskumu pārbaudi un šo tīklu atslēdz un jūs paliekat bez šī pakalpojumu sniedzēja. Tad, kad šī informācija ir apkopota, tad ir divi varianti. Viens ir var sūtīt paši, teiksim, ja ir zināmi, ka mājās ir konkrēti komunikāciju šie sakaru, elektronisko sakaru komersanti, kas apkalpo konkrēto māju, var viņiem uzdot jautājumus, pieprasīt informāciju par to, kad esat konstatējuši, ka jūsu apkalpojušā ēkā vai teritorijā ir tīkli, sakaru tīkli, kuriem nav marķējuma. Un otrs ir var prasīt pašvaldības būvvaldē, un ja ir nojausma, kurā laika periodā šie tīkli ir radušies, var arī prasīt VAS elektroniskie sakari, jo tad, kad viņa bija direkcija, tātad līdz 10. Gadam viņa skaņojušo, iespējams, ka viņiem ir kāds dokuments par tīkla būvniecību. Tālāk, protams, ir pats galvenais, visa šī informācija par to, ko jūs esat konstatējuši, ka ir tīkla bez marķējuma, jūs varat prasīt pašvaldības būvvaldē, lai viņi veic tiesiskumu pārvaldi. Pēc tam, kad būvvalde būs izvērtējis un pieņēmus lēmumu, tad ēkas īpašniekam būs pienākums atbilstoši pieņemtajam lēmumu realizēt tā izpildi. Tālāk nedaudz, ko būvvalde var izdarīt saistībā ar tiem tīkliem, kas nav marķēti un kura piederība nav zināma vai arī, nevienam nav vajadzīgi uz šodienu. Tātad būvvalde, tāpat kā pārvaldnieks vai ēkas īpašnieks, noteikti ievāks informāciju no sakara operatoriem, no jums kā īpašniekiem, kāda ir šī sakara kabeļu, teiksim, informācija par to. Tad viņam veiks objekta apsakojumu, kurā iespējams var lūgt piedalīties tur, lai parādītu, kuri tā ir tie, teiksim, inženiertīkli, kas nav marķēti un kuram nav jūsu rīcībā nekāda informācija par viņu būvniecību. Tad būvvalde parasti sagatavo par katru pārbaudi atzinumu un balstoties uz to, ko viņa ir secinājusi savā pārbaudē, ir pieņems lēmumu. Ja šajā, teiksim, informācijas vai pārbaudes laikā tiks gūst priekšstats, ka ir zināms inženieru tīkla īpašnieks, bet viņš nav veicis atbilstoši normatīviem aktiem kādu normatīvu aktu prasību, vai nu tīklu nav mārķējis,
vai nav izstrādāto dokumentāciju, pēc kāda principa tad viņš to ir būvējis, saskaņojas. Tajā brīdī būvvalde varēs uzdot konkrēti šim inženieru tīkla īpašniekam novērst šīs normatīvā akta trūkumus. Tātad vai nu šo dokumentāciju saskaņot iestrādāt vai arī attiecīgi marķēt. Savukārt gadījumos, kad teritorijas apbūves noteikumi nepieļauj šajā teritorijā gaisa līnijas, viņi var pieņemt arī lēmumu, atjaunot iepriekšējo stāvokli, kas nozīmē pamatā šo tīklu nojaukt. Savukārt gadījumos, ja šī nezināmā tīkla piederība nav zināma, tad saskaņā ar būvniecības likumu 19. panta 3. daļu par patvaļīgās būvniecības novēršanu atbild būves īpašnieks. Un tajā brīdī būvvalde var uzdot būves īpašniekam pienākumu atjaunot iepriekšējo stāvokli, respektīvi šo kabeli nojaukt. Saņemot šādu lēmumu, dzīvokļu īpašumu ēka var savā tātad teritorijā šos tīklus tiesiski nojaukt. Un līdz ar to viņiem pēc tam, veicot savas apsaimniekošanas darbības, vairs nebūs problēmas ar nenalga remontu vai kādu atjaunošanu vai kādas pārbūves darbiem. Saistībā ar to nojaukšana mums šobrīd arī ir. Tas nav vienkārši es aizēju tur un nogriežu kādu kabeli, kas man traucē. Tātad, ja ir saņemts lēmums, tad lēmumu izpildēju es piesaistu attiecīgās jomas būs speciālus, tātad elektronisko sakaru projektētāju būs speciālus, kurš sagatavo šo darba veikšanas plānu, kādā veidā var šos darbus nogriezt, jo iespējams, ja tie ir gaisvadi, tie ir augstu, teiksim, kur neviens tā brīvi var nepiekļūt. Un ja gadījumā šie gaisvadu līnijas ir ierīkotas no mājas uz māju, tas nozīmē, ka būs nepieciešams arī saskaņot ar to citu māju, no kuras tas kabels iet. Un tad, kad ir izstrādāta šī iecera un saskaņot, tad būvniecības informācijas sistēmā izvēlas paziņojums par būvniecību, kurā pievieno šo dokumentu un pasaka, kurš veiks šos būvdarbus un kādā laika periodā. Tad nolīgst to būvkomersantu, kas šos būvdarbus veiks, izdaram šos darbus, paziņojam, ka būvdarbus beidzam. Visi paziņojumi, kas ir par šo procesu, tiek ir pieejami būvvaldei. Līdz ar to būvvalde, redzot, ka šī darbi ir veikti, pieņem zināšanai, ka lēmums ir izpildīts. Savukārt ēkas īpašniekiem ir, kā saka, brīvas rokas rīkoties tālāk ar nevajadzīgiem kabeļiem. Šāda informatīva materiāla ekonomikas ministrija ir sagatavojusi un ievietojusi būvniecības informācijas tīmekļa vietnē, kur var iepazīties, apskatīties. Paldies!